Latvijas reģionālajās slimnīcās ārstu vidējais vecums pārsniedz 50 gadus. Nereti ārstniecības iestādēs ir vairāki desmiti vakanču un esošie speciālisti spiesti strādāt virsstundas. Daugavpils doma ir nolēmusi piešķirt stipendijas ārstiem rezidentiem, kas gatavi pilsētā veidot savu karjeru, bet iespējams ar to nepietiks, lai jaunos mediķus piesaistītu reģionam. Un šo situāciju Daugavpilī skaidroja Latgales kolēģi. Daņīla Garbus ir viens no trim Daugavpils reģionālajā slimnīcā strādājošajiem ārstiem, kas jaunāki par 35 gadiem. Medicīnas iestādē šobrīd trūkst jau 25 ārstu, un lielākā daļa mediķu ir pensijas vai pirms pensijas vecumā. Kad es mācījos gan augstskolā, gan rezidentūrā, es visu laiku gribu atbraukt uz savu māju, vienkārši es te dzīvoju, jā, savu dzimteni, jā. Tādēļ, man kaut kā es pat nedomāju palikt vai Rīgā vai aizbraukt kaut kur. Lai novērstu tuvākajā nākotnē draudošo situāciju, kad Latvijas iedzīvotājiem trūks iespēju saņemt mūsdienīgu medicīnisko aprūpi reģionos, jāatrisina vairākas problēmas, kas saistītas ar ārsta profesijas zemo prestižu, nepietiekamo atalgojumu un par valsts līdzekļiem izglītoto speciālistu aizplūšanu uz ārzemēm. Ja cilvēks ir saņēmis pamata bāzes izglītību par valsts līdzekļiem, es domāju, ka būtu jānonāk pie tā kaut kurā brīdī, kad kaut kādi gadi būtu jāatstrādā slimnīcās. Nesen veiktie grozījumi paredz, ka papildus darba algai Daugavpils ārstniecības iestādēs strādājošajiem rezidentiem ik mēnesi no nākamā gada tiks izmaksāta arī pašvaldības stipendija 220 eiro jeb 155 latu apmērā. Vienīgais nosacījums pēc mācību beigām jaunajam speciālistam Daugavpilī jānostrādā 5 gadi. Nedaudzie ārsti, kas pēc diploma iegūšanas atgriežas reģionos, savu izvēli pamato ar piederības izjūtu dzimtajai pusei un apziņu, ka kvalitatīva medicīniskā palīdzība cilvēkiem nepieciešama visur. Pateikt, ka es tā kā apmierināts ar savu atalgojumu? Nē. Pateikt, ka esmu apmierināts ar savu profesionālu izaugsmi. Es neesmu apmierināts, bet kādam jāstrādā arī Latgalē. Gan mediķi, gan Daugavpils doma neslēp, ka ar piešķirtajām stipendijām vien nepietiks, lai motivētu jaunos ārstus veidot karjeru Latvijas reģionos. Tikai ar pašvaldības līdzekļiem šo problēmu atrisināt nevar. Te nepieciešams papildus atbalsts arī no valsts puses. Zane Baika, Māra Skredele, Mihails Riškovs, Latgales reģionālā televīzija.